Viens naktī. Izdomājam, pafilmēsim to anarhiju, kas notiek festivālā. Nu, lūk, tā izskatās slavenā Jomas iela. Jā, latvieši tā viņi iesauc. Te notiek trusiņš uz nebēdu, satikt visdažādākos cilvēkus. Šie Džeknes un leģēni pa Pure Baltics stikeri. Esam safilmējuši, ir pulkstens 30 minūtes, gāja traki. Baigais gaišums laukā. Un jāceļās ir pēc cik stundām? 3 stundām un 50 minūtēm. Vienmēr es gribēju tikai pateikt, ka te ir baterijas. Vieni tukši, vieni pilni. Būs labi? Jā. Tev viss labi? Jā. Kaut ko padarīja arī? Bišķi. Bija baigais nogrums, jā. Davai, vec, tad vienkārši uzliec. Es varu pat uzlikt lādēties, kur ir. Tev nav jāceļās, vienkārši, kur ir lādētājs? Es uzliekšu lādēt. Uzliec lādēt un ej gulēt, davai. Bet uzliec toču. Davai, ir labi, ne? Davai, vecīti. Ar labi, ne? Labrīt, pulkstens. 7, laikam. Un man ir baigām bārni, laikam. Un katru dienu mēs ar vienu mazāk guļam. Iesim piecelt pārējos. Vienā jāceļās mums. Pēc 20 minūtēm mēs braucam ārā. Labi? Kas? Pēc 20 minūtēm braucam ārā. Kādās tās bačas, ko es tev iedēju uzlādēt, tu esi riktīgi uzlādējis. Ar krākšanas spēku lādēju vai? Riktīgi salādējās. Labrīt, Paul. Izbraukšana pēc 20 minūtēm. Gribu paspēt kaut ko uzēst, tad vajag tagad taisīties. Rise and shine. Vestis neaizmirstam. Bļembas un vestis nevajag aizmirst. Kas mums te ir? Pārā. Bet tas smaidīgāks tagad? Jā. Putniņi, čiviņi, Renārs, priecīgs. Pēle arī priecīgi. Aiziet rock'n'rolls laižam. Izskatās, ka būs normāls čavinieks. Paigi mēlniem mākoņi. Slien manā kadrā. Ko esam noslēguši
sacensības. Nenormāli labi. Arts Baumanis izcīnīja uzvaru šajā posmā. Jānis Baumanis tika finālā krāmējamies. Mēģinās un pāris intervijas uztaisīt. Un tad laižam apakaļ. Būtu forši beidzot pagulēt, ir gulēts kāds 3 stundas. Visi festivāli interesantākais ir tas, ka nu, viņi izkļūt pēc tam ārā. Lai tiktu ārā, tev ir jāstāv kādas 3-4 stundas apmēram. Tas izskatās šobrīd. Nu, neko baigi mēs neredzam. Te stāv, te aiziet rindos. Mēs vēl, principā, no stāvietas neesam izbraukšā. Wow, ne? Paskatieties to skatu. Un ar šiem skaistajiem skatiem arī noslēdzam uz Zviedrijas piedzīvojumu. Paldies jums liels par skatīšanos. Tiekamies jau nākamajos vlogos.